Re! Viss ēters ir te! Pēdējās maiņās visās man ir bijis vismaz viens mirušais pacients, un tad tas tīri ir emocionāli smagāk nekā, piemēram, fiziski smagāk. Jā. Smagāk ir tad, kad es nāku vairākas maiņas pēc kārtas, un es to pacientu jau zinu. Es ar viņu esmu runājusi, viņš man ir stāstījis par saviem mazbērniem, un tad ir smagi. Jā. Renāte Kažmere ir Rīgas Stradiņu Universitātes medicīnas fakultātes studente, kur atsaukusies aicinājumam palīdzēt Latvijas ārstniecības iestādēm cīņā ar COVID-19. Šobrīd viņa uzsākusi darbu Latvijas infektoloģijas centrā. Kāpēc COVID nodaļa? Tāpēc, ka jau no pirmā kursa mūs visi sauc par kolēģiem, un medicīna arī ir mana mīlestība, un redzot, cik ļoti noguruši ir mūsu pasniedzēji profesori nodaļās, tiklīdz kā es saņēmu savu trešā līmeņa asistenta atļauju sertifikātu, tā es nācu, jā, tā es principā izdomāju, ka es gribu strādāt COVID nodaļā, jo es vēlētos pēc iespējas vairāk atvieglot saviem kolēģiem dzīvi, jo es šeit esmu tikai salīdzinoši īsu laiku, bet viņi ar šo visu cīnās jau gadu, pusotru, divus. Renātei šī ir unikāla pieredze, un no darba COVID nodaļā viņa ļoti daudz ko jaunu iemācās. Vairākas reizes nedēļā viņai ir dienas dežūras, un to visu viņa apvieno ar studijām universitātē. Labdien! Kā jūtamies? Labāk jau? Temperatūru mērījot šodien? Cik ir? 18:00 es ierodos darbā, līdz 9:10 aptuveni es gatavoju sistēmas, visas medikamentus pēc ārsta ordinācijām, un tad mēs ģērbjamies pirmo reizi. Ejam iekšā, salaižam visus medikamentus, pievienojam visas sistēmas, apskatam arī vitālos rādītājus. Pēc tam Renāte novēl kostīmu, sagatavo dokumentus, un tad jau atkal jāģērbjas un jādodas pie pacientiem. Viņas nodaļā ir 20 gultas vietas, ik pa brīdim pieved jaunus sasirgušos. Lielākajā slimības uzliesmojuma brīdī dežūras laikā nav bijuši brīži atpūtā, jo nodaļa bijusi gandrīz pilnībā piepildīta. Es mīlu medicīnu, man nav bail. Man mammai bija bail. Man mamma bija sastresojusies, Nu, šeit viss ir ļoti droši. Ja mēs visi ievērojam, ja mēs ejam pie pacientiem kārtīgi saņērbušies, tad viss ir droši. Šobrīd visā Latvijas teritorijā no Rīgas Stradiņu Universitātes palīga ārstniecības iestādēm devušies vairāk kā 1000 studentu. Universitātes šoreizēm tikai brīvprātīgo darbu pielīdzinās mācību praksei, un šādu studentus atbalsta ar stipendijām. Universitātē patiešām mācās studējošie, kuri izjūt, es teiktu, tādu humānu misiju. Palīdzēt katram cilvēkam, palīdzēt nodaļām, kurās ārstē COVID pacients, palīdzēt slimnīcai, palīdzēt visai sabiedrībai kritiskā brīdī. Tikmēr Renāte ar lielām bažām gaida jauno COVID-19 omikronu paveidu. Viņa stāsta, ka 99% cilvēku, ko viņai nācies ārstēt, nav bijuši vakcinēti. Vēl vien ziemu izturēt ar COVID-u, tas būs ļoti, ļoti grūti. Pat man, kas salīdzinoši nesen ir sākusi strādāt, tas būs grūti, un es domāju, ārstiem tas būs ļoti, ļoti smagi. Uldis Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.